Ar mums kopā Emīls Latkovskis, biedrības Latvijas futbola virslīga izpilddirektors. Emīl, prieks tevi redzēt šeit. Nu, tev bija tā iespēja šodien klātienē vērot Latvijas jaunatnes futbola sezonas noslēgumu vakaru. Kāda varbūt iespēja ir pa to? Un kā tu pats vērtē, vai Latvijas futbola jaunatnei ir potenciāls ar tām vērtībām, ar kurām virslīga šobrīd strādā pēc pāris gadiem, iekļauties pilnvērtīgi arī virslīgas čempionāta apritē? Jā, nu, galvenais, kas man šodien patika, tiešām tā atmosfēra un tās vērtības, kas te tika sludināts, ja mēs pie tām arī realitātē pieturēsimies, es domāju, ka noteikti mēs varam sagaidīt no šiem te puišiem arī labu rezultātu. Skaidrs, ka viņiem ir kaut kāds pamats, ko, kā jau te minēji, pamats, bāze, talants, bet nu, ar talantu vien mūsdienās ir par maz un ir jābūt kārtīgam arī tam pirmajam, otrajam stāvam un pašai galvai jumtam, lai nelīst iekšā ūdens. Un ja šīs visas lietas būs, tās visas lietas te tika pieminētas, ceru, ka tās aizcērās arī puišiem galvā un, es domāju, tad rezultāts arī neizpaliks. Nav noslēpums, ka tieši šajā vecumā daudzi futbolisti pieņem izšķirošo lēmumu savā dzīvē, vai turpināt profesionālu futbolistu karjeru vai nē. No tavas puses ļoti labs vēlējums tam izskanēja šīs skatuves oficiālajā daļā. Varbūt tu vari to atkārtot un ar kādiem vārdiem tu šodien uzrunāji Latvijas talentīgākos un labākos jaunatnes spēlētājus? Es aicināju visus, aicinu vēl joprojām visus tos, kam šodien mēs teicām paldies, paņemt un jau šeit pat uz vietas Radisonā aiziet un paspiest roku saviem treneriem par labu pavadītu sezonu kopā, padarīt darbu. Pēc tam mājās pateikt paldies mammai, tētim, vecvecākiem, varbūt kādam citam, kas ir rūpējies, vedis uz treniņiem un aizvedis līdz tam brīdim šodien, ka var sēdēt kā labākais. Un tikai tad pašā nobeigumā neaizmirst priecāties dzīvot arī apkārtējiem un izvietot sociālos tīklos un meitenēm parādīt balvas, bet vispirms treneriem un vecākiem. Vai tu tici tam, ka šajā vecumā uzvara Latvijas čempionātā savā vecuma grupā viņiem ir tikpat nozīmīga, kā varbūt nākotnes uzvara virslīgas čempionātā? Un ar šo jautājumu gribēju varbūt uzklausīt tavus domas par to, cik svarīgs ir katrs panākums katrā vecumā un futbolista karjeras attīstībā? Noteikti, ka tāda universāla formula nevar pateikt, cik svarīga ir uzvara šajā jaunatnes čempionātā, cik svarīga ir virslīgā uzvara, cik svarīga ir varbūt kaut kādā atsevišķā spēlē uzvara. Man pašam domājot mazam, ka es spēlēju, varbūt kaut kāds atsevišķs spēles, atsevišķi momenti ir bijuši tādi, kas ir likuši vairāk aizdomāties nekā kaut kādu uzvaru čempionātā. Bet es ceru, ka šīs te uzvaras arī ir patīkamas, viņi tās novērt. Un viņas iemāca kaut ko. Un galvenais, ko man negribas, lai pie šīm te uzvarām cilvēki apstātos, jo Latvija, tas ir forši, tas ir labi, bet Latvija tomēr ir tikai daļa no pasaules un jābūt, manuprāt, augstākiem mērķiem ir jābūt Baltijā labākiem, jābūt Eiropā labākiem, jābūt pasaulē labākiem, neapstāties pie tā, ka mēs esam labākie kaut kādā vecuma grupā Latvijā.